Palīdzēt cilvēkiem iepērkoties. Ar šādu moto Ogrē durvis vēris jauns veikals Hopen, lai kopā ar vietējo pašvaldību un nevalstiskajām organizācijām sniegtu atbalstu sabiedrības trūcīgākajai daļai. Jebkurš Ogres iedzīvotājs ir aicināts šeit gan atnākt, nopirkt sev nepieciešamo, jo visi līdzekļi tiks ziedoti labdarībai. Var arī atnest, ja ir kādas drēbītes, kuras vairs nav vajadzīgas, iepriekš sazvanoties, atnest uz veikalu un atdot labdarībā. Es esmu ļoti pateicīga visām sabiedriskām organizācijām, visām iniciatīvām, kas ienāk mūsu pašvaldībā ar šo te humāno un cēlo ideju palīdzēt. Palīdzēt tiem, kam tā visvairāk ir vajadzīga. Veikala preču klāsts tiks regulāri atjaunots. Tās galvenokārt ir Zviedrijā pārdošanai sazietotās mājasiemniecības preces, dizaina priekšmeti, mēbeles un apģērbi. Hopen Ogrē tapis ar Zviedru humānās palīdzības organizācijas atbalstu, kuras kontā ir 9 labdarības veikali Ziemeļvalstīs. Shopping in second-hand shops is really popular in Sweden. Iepirkšanās humānās palīdzības veikalos Zviedrijā ir ļoti populāra. All kind of people, and I really mean all kind of people, buy second-hand in Sweden. Un ļoti dažāda tipa cilvēki, dažādu līmeņu cilvēki nāk iepirkties. To wear so-called vintage clothes, that means that those clothes are more than 20 years old. It's fashion now. Un ļoti daudz iepērk tā saucamās vintage drēbes, kas ir vecāks par 20 gadiem, un tas ir modīgi tāds pirkt un alkāt. Lai darbs nekavētos, Hopen piesaistīs brīvprātīgos ogrēniešus. Tas darīts arī pirms 2 mēnešiem, kad tikko sākusies veikala iekārtošana. Baiba ir viena no 17 brīvprātīgajiem. Viņa izveidoja bērnu stūrīti. Šis veikals ir tā kā vairāk, lai palīdzētu cilvēkiem. Tu tā, tev arī tā ikdienā gribas palīdzēt? Jā. Kā tu gribētu palīdzēt cilvēkiem? Nu, ziedot viņiem naudu, nu, lai viņiem ir pāri ēdienā kaut kas. Tā. Ikdienā saskaties to, ka ir cilvēki, kuriem ir nepieciešama palīdzēt? Protams. Kas tev prāt ir tas, kas vairāk cilvēkiem ir nepieciešams mūsdienās? Tas pats apģērbs, daudz bērni. Tāpat rembatē mēs braucam uz rembatē palīdzēt. Ir bērni no trocīgām ģimenēm, tur apģērbi kaut kādas mantiņas, kaut kādas tādas ikdienišķas lietas. Lai gan sociālajai nozarei Ogre šogad ir atvēlējis vairāk kā 1 miljonu latu, spriežot pēc līdzinājās pieredzes, vajadzību nekad nepietrūks. Ar Hopen atklāšanu atbalsts būs pieejams vēl plašākam cilvēku lokam. Veikals atrodas skolas ielā 18 un ir atvērts no pirmdienas līdz sestdienai. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.